Kur tagad manas priežu mizu laivas ar papirosu kārbu zēģelēm? Vai tās pazudušas tālās pasaules jūrās, vai tik aizķērušās meldros lielupē? Kur tagad manas pamats skolas skuķes ar bizītēm un šleifēm krāsainām? Vai tā sauļojās Sanktpētersburgas smiltīs, vai vēl strādās lokas papīra fabrikā? Gadi nāk un gadi aiziet, tā kā gadiem vajag iet, bet mūsu bērnu dienu saule vienmēr sild un nenoriet. Alva zaldātiņi, kas paklausīja visām pavēlēm, vai tie izkausēti kādā jaungada naktī, vai tik paslēpušies viršos kur zemē? Kur tagad manas priežu mizu laivas ar papiros kārbu zēģelēm? Vai tās pazudušas tālās pasaules jūrās, vai tik aizķērušās meldros lielupē? Vai tās pazudušas tālās pasaules jūrās, vai tik aizķērušās meldros lielupē?